5. jūlijā biķernieku trasē aizritēs otrā sacensības Dzintara aplis, kurās arī ņēmis dalību tātad Volgas, Žiguļi un arī tie saucamie Žiguļi, kuri ir no Vaz Tusa vai no Rencēna sporta kluba. Tā kā sacensības solās būt ļoti interesantas un interesantākais topiks tam varētu būt fināla brauciens, kas būs tā kā šī balva ir tā kā no viena no mūsu atbalstītājiem 1000 eiro galvenā balva, kur apgrieztā secībā brauks no katras klases 10 ātrākās mašīnas un cīnīsies par absolūtā trases braucēja statusu, teiksim tā. Arī es pats ņemšu dalību šajās sacensībās. Man ļoti interesants oponents varētu būt Arts Sābols. Tad mēs arī pamērīsimies, kurš tur ir ātrāks, hokejists vai basketbolists, kuris tiešām, domāju, būs aizraujošs piedzīvojums. Trīs labākās žiguļa īpašības ir tas, ka viņš tāds maziņš un dinamisks. It īpaši ar labām riepiņām viņš ļoti tā labi turās. Otrs noteikti ir klasika, tas, ka tas ir stils. Un trešais, protams, visas asociācijas pozitīvās ar bērnību. Un ja vēl žigulīti ir palikusi tā pareizā smaka, tikai žigulim ir tāda smaka. Tā kā, nu, tās arī ir trīs tādas, kas visvairāk man asociējās ar žiguli. Es domāju, ka biķernieku trasa priekš jebkuru no autosportistiem ir kā tāda, nu, Latvijā tomēr katram, kurš varētu teikt, kad ir nodarbojies ar autosportu, būtu jāveic vismaz pāras apļi pilnā gāzē pa biķerniekiem, lai saprastu īsta autošosēs garšiņa. Mani sauc Raimonds Elbakens un tiekamies 5. jūlijā biķerniekos.